Tas jau tā pieklājīgs esmu, zinkā. Tas jau nemaz nenojaut. Tas, ko tu nojauti, ir tāda arī šeit nevis. Jā, un atprocīti, ka ies biļeta kalpo maksas pasākumus, jā? Ļoti jau, tad jau bija, ka bija daudz šo otrās tāpēties. Domas ir pīmenekļi, kapu pīmenekļi mēs atdarnīts. Tā kā varētu Liepāju arī pie domas uzstāstīt kapu pīmenekļi biznesu, kā ir tukumā.
Es esmu Inese Kundziņa un jau pāris gadus nodarbojos ar tādu lietu, kā krāsotā ornamenta daudzas mākslā pētīšana. Un mans interešu loks ir burlāts un arī tagad jau skapji. Un, Tā, kums, te mēs bijām, te viss notiekās, un tā tur pāri biblioteka. Un bišķi pastaigās pie lāču taka kaut kāda. Pastīsimies dzīvniekiem. Šeit tukma doma. Tukma doma. Te mēs piebraucām. Ā, tirgus tur ir. Ā, tur netiks pasaukums. Tirgus ir. Reiz ir butiem bibliotēka. Seba bibliotēka. Tā. Atmāt, ā, tas banka. Ā, smukma vaiņa tā smukša. Tāds puķu veikals, vai kas tur ir? Smuki. Tur ir bija jāiet iekšā. Un par visu pasmeju, pasmeju, un tad tumsiņā paraudu, paraudu, lai ar gaismiņu pasmieties, pasmietu, un tik elpu ievalku, traulinu, traulinu, atkal naksniņā gauži noraudu, un tik redz mani, smejošu, smejošu, tā es visu dzīvi dejošu, dejošu. Tei muzejs, pēc baklēs.
šitas fībīs ir fondas. Ārās, viņš Francijā liekas dzīvoja, 14 Francijā. Un zin, ko talsinieki darīja, viņš principā glazot šitas mazas bildītes. Skatus tur Francijā, un viņi aizbrauza visi. Uz stāvēja, sameklēja to vietu, no kuras viņš ir gleznojis, tur cik gadus atpakaļ, un visi gleznoja rindā. Tieši tāds viņiem bija ekšņās. Nu, viņi jau kā projekti, no tur būtu zemstīgi, nav no katalogu, un viss tur viņiem visi vēl prasāja. To būtu saistīt kā projekti. Tāpēc mums šausmējās. Viņš jā. Viņš ir tāda mīkstība, tā esi šitāds ar pusēm. Tas ir tāds, jā. Spēku un krāju vaļu, jo nezināju, ka viņa pati ir spēks un viņa pati ir vaļa. Un nu, ja tu man prasi par dziesmu, tad viņa ir zaļa. Zaļa tā raisās no sirds tieši caur elpu vaļā, reizēm pavisam klusa, reizēm tik droša un skaļa. Sirds dziesmā ir mamma un elpa ir tētis, un tas ir tās nesošais spēks un tā ir ņemošā vara, laimīgs, kurš nokļuvis dziesmas varā. Un neprasi man, ko tā ar tevi dara. Ar dziesmu reiz līduma līda, ar to stādīja sēja un ar. Ar to gāja mājās un nāca no mājas ārā. Reiz, tas ir trīs. Mēs krājam priekš dziesmas vēl spēku un vācam tai vaļu. Drīz viņa dos, tā dos mums savu varu. Viņa ir dzīva, kad skan. Nesaki tautai mani. Klausies, kad viņa dzieda, kāda ir dziesmai vārds. Dzeju jau nejauc papīnu tādu. Dzeju piezīmi, kad kāds sirdi savu dziesmas vārdu. Peldēt vai cirst, tad nakšā ūdenī ierūpina, tu zinot, ne suņa vārnas, ne rada, kas tavu laimgaitas ekspresi vada, iesītus nokuļinot. Tuš zinot šķirstāt, cik vien, kas vēl kuļinojas pēdējās pieturis metienas trīs Latvijas gaisnīgas tieši tropikā, mirts pār jūrā, pār lūpā, mirts tavā ausī metienas, kas lēni Esmu vecmāmiņas ar paku soliņiem, formāli, neformāli. Zem soļiem sagums pēdējais, kas no šīs vasaras kastaņiem palicis. Nesit man sejā krāsu. Esmu vecmāmiņas ar paku soliņiem. Santa saka Lauska kuldīt. Par harmoniju dažādi. Tāpēc man patīk dzejā muļķa laist, kā pat gailes pakaļ nedziedās. Es nezinu visu sākumu, kāpēc izmisīgi skaidrot lietas būtību, labāk muļķa laist, nu tā, citiem par apmierinājumu un prieku. Un vēl viens tāds mazliet radošāks. Es rīta mutes bļodā redzēju skalojamies jūru, Tik bezgalīgs šis rīts man izskanēja. Nav nekā tāda, ko nespētas dzīvē mēģināt. Gan jau viena lieta no sirds darīta izdosies un bezgalīgi radošajā jūrā vietu atradīs. Elmārs Augusts, Rumba, Tukums. Iet papasīt tās zāģis, bet strādāt vai nevajag? Dzēja tad dzēja, bet darbs ir jādara. Tur, kur jaunas piedzimšanas vārdā, radošums ārgās.
piezvana man tukums, radoš, mierīgs, savu gleznotāja, Alberta Pauliņa balsī. Pa pēdām, pa tukumu, pa sapņu pēdām, gleznotājs Alberts Pauliņš domīgs iet uz savu pasauli. Tur tepentīns un krāsas darnīcā pēc mākslas noslēpumu smaržo. Gleznās fantāzija uz savu klidojumu. Katrīnas, eiku, Katrīnas laukums tur būs. Viss zīmes. Girgus. Tāds. Skaisti mūkšā. Konceptuāla māksla. Tas tev speciāli Jā. Jūs sirdis sadauzīt. Un tur ir pusēs kāda lejā iet visu pasākumu. Vecas mājas. Mēs varam pa citurien iet sturēt tiltu. Jā, tad nomaldīties ir pavadīt. Vienīgi. Tā kā vienīgi. Kur te var nomaldīties? Viss ceļu sēni. Ne, tad tie esi gan stāvs krasts skatos. Bet tas vecs foršs mājiņas. Jā, būs arī zempīlis. Ko? Zempīlis. Viss pa bīstam. Viss tās jau bīstam. Kruķis nā. Jā. Ļoti šī gāņa ārā. Tu esi te kaut ko dupīt, tā? Kaut ko kartē neredzēji. Jā, balsim. Kas savu tukumu var tecēt? Un kas pazēst kāds restīts. Tur tukšs jau nav, griestnī nav, viss ir iekšā, caurspīdi. Smuka ēka, īstenībā, jumts bišķi noplēsts centrā. Nu tie dzīvnieki vismaz dzīvīgi dziesmi, dzīvīgas tās dzēju lasa, ilgi uz vienas vietas nestāv. Tikai kaut kas bijis ir. Jā, tāds... Eko atsāk pielikt, ne, netiekam tiekšā. Tāpēc mēs varam... Ne, atpakaļ, nenāk atpakaļ aizies. Mēs pātri nogājām blējā, bet nu, tālāk mupi, kaut kas te ir. Tāds smuki jau tādā. Labi ir. Te brauc mašīna lejā, kā tā kā sēti viņam ir. Ja piebraukt tu mājai. Viņš tā ceļš brauc lejā. Te magās, ka tālāk mēs netiekam. Tas bija viss. Tie ir kaut kāda skola. Ar netiekam. Taka. Kāda skola. Skolaukums. Tas ir sportlaukums, man tad... Jā, devai ejam lejā. Pagaidu, nu labi, es te izslēgšu ārā citādi. Turienas izlīdām. Un šis ir tas tilts. Dzelzceļa tilts. Kur mākslinieki lasa dzēju. Fui, tie dzējnieki dzēju lasa. Mākslinieki tik un ir... Tur kaut kāda ir... Tajā pusē kaut kāda lokatora. Vai Latvijas energo kaut kāda iestāde. Šitā paši iestāde. Zibens. Bet tas bija kārtīgs zibens, noteikti nūmiņu laikiem stāv. Jā. Slīdiem, mums pa slīdiem jātrinās. Tas iet uz Ventspili, jā? Vai uz kurien? Laikam? Es pat īsti nezinu. Labi. Super. Tu būs zācībēdēs pēc.
Kaut kāds ir jocīgs. Pēdējams. Upīta ceka. Maz, maz. Vispār viņi teka uz jūru. Zē, uz jūru teka. Uz to pusi. Te patās ar jūru ir kādu 10 km atvēlumā. 20. Kas tur ir? Jūs brauksiet uz... Uz kurieni brauksiet? Mēs... Uz piekto debesu pusi. Zini, kur ir piektā debesu? Augšā. Ā, tu esi attālu klausījies. Ko es klausījies? Attālu. Nē, es klausījies attālu. Es vispār sešu debesu pusi zinu. Nu, parādu pēdējo. Tā nav debesu, tā ir zemes pusi. Spaikā ir jā. Bet, ja atspūks ūdeni, tad jā. Parasti parast atspūks ūdeni. Jā. Vasar pāri pusei, drīz stāvi aizlidos, un līdz stāvam šaltām mūsu zemē svētīgos. Vai vientuļš jūtos, runā vien čukstus, šajā dabas krāšumā straujus dzit sirdspukstus. Un tomēr nepārnākt pār jūru vasaras vakars tumst, kāds vientuļš apsēdies, nezin, ko skumst. Un tomēr nepārnākt, asara sāļa ūdens lās pār vaigu norit, kliet stāla atbalsts un bērza tās, un ir tik dīvaini, tāds kā tukšums draud. Priedes, skaistās priedes, dzintara asarām raud. Nākamā baida talts tukums. Šai pasaulē, kur dzīvo dzirnakmeņi, ne pašu dzirnavu, ne vēja nav. Te viļu melderis ar migles baltām kājām uz sliekšņa stāv. Vanaks augst atnes jaunu rītu, pār jūrai vaskas pārniem krīt. Tā mēs savu dienu pārlidojam, šodien tālu, tū tālēm, mājām tu rīt. Logi vaļā ir ar sauli pilni, rudens lietiem, tīriem dzidrajiem, atspūgiem no pašiem mums un mūžiem, šai saulē no dzirnakmeņiem tiem. Mēs vēju nedrīkstam, ne lūk, ne prasīt, varbūt, ka jūra debesīm vēl drīkst. Te katra lapa zina, viss ir nesasniedzams, un vien pirms ziemas... Raki, es atnācu šitā pustēties. Kas tas par tādu vēja ķērāju augšā ir? Smiltis kā izceptas, šodien saule pienākus pārāk tuvu. Smilšu graudiņu tavu acu zīlītēs sakūs stiklā. Tur dzīvo tavi, teiksmainie putni, lidojumu un švīkstoņu ēnas.
Tur dzīvo zivis viņās norietējušas saules, tur dzīvo vēl asnos smilšu un labību graudiņi, zili, zaļi, dzelteni graudiņi un putnitos uzknābā, kad saule pienāk pārāk tuvu. Ieģeļu lauskas un stiklu lauskas ar sasistu šķīļu un saplēstu ilgu lauskām izkārtojas mozaīkā kā romiešu templī vai pirtī vai vienkārši acīs, senās kā koku zaru plīvošana debesīs, kā smilšu plīvošana mitru kāju soļu ritmā pludmola, senās kā tavu glāstu kompozīciju manos matos uz pleciem un uzkaldošanu gumiņu. Iedrīkās ilgas, kā lapas atrāvas no liepu zariem aiz mana lūpa. Savu kluso laimu vēl neapjaušu. Saula rietās satikt tevi, kad var debesīs bublāt furt. Un librātam ļaujas par tas, kuram šķita un jūnāt. Saula rietās satikt tevi un paras līdz rīta pāle iet. Neatskatoties, neatsakoties. No mirkļa, kad būs zini. Ar prieku piesaku Janu Egli, Liepāju. Saknes. Vārdi ir putni nokaltuši koka zaros. Kura pavēnī nekustīgi guļu un skatos debesīs līdz satumsti. Karsts pāri deniņiem, sīkās nerimstošās tērces nenovēršam ieskalo mani izžūšajā mālā. Kamēr rokas virs zemes, pēdējiem spēkiem sasitu plaukstas, putni paceļas spārnos un klusi švīkstot ieplūst bezgalībā uz nesatikšanos. Vien mazas baltas gaismiņas iztrūcinātas sabirst man acīs un matos pirms ieaugu zemē. Nepaliek vairs nekā. Tikai tukši zari un sarkans māls caurauda smirušām saknēm. Un baltās maldugunas augusta naktīs ir apsolījums tevi nemīlēt mūžīgi mūšos. Birute Ermansone saldus. Jā. Tas ir ceļš, kas man aizved prom no tevis tālumā. Gan jau pieradīšanai uz tevi savā tūrumā. Svešas debesis un zvaigznes pāri manai galvai būs maza sāļa asariņa. Svešu vējas traumēžos. Manā plaukstā tavi vārdi. Somā pļauj pienenis. Svešos laukos, svešās pļavās tās nekad tā neziedēs. Un tā, tikai tad, kad mēs jau bijām Itālijas lielu, mēs uzzinājām, ka patiesībā visiem maz augudzīs. Bet tā ziņa sveikās pavisam dikatāšanā. Tāpēc teglums ir smarāka pilsēta. Un šodien sākas ceļš uz lielo dzīvi, kur brīvā tirgu dabūjams ir viss. Pat gaisa kopāšanas, gan brīvs par brīvu. Maz zemes plečītis un debesis. Mums šodien sākas lielā augšu bēļa. Liež acīs garās gaismas. Jā, šitas smuks parādi. Tur bija arī kaut kāds trepas dzīvoši, nāk no tiek klāt. Te mums ir autobus atbraukuši, visi. Te ir baiķi. Ja nav, ja nav mainīt turistu programmu. Kas, tur ir muzejs kaut kāds vai kas tur ir? Tur Ainis ir kaut ko darījis kaut kādā brīdī. Tur bija speciāli arī kaut klikas uz otru stāvu. Nu nav šitā pilsēta. Šitās vīnogas laikam. Pagaidu šos vīnogas, pagaidu. Garšīgs vīnogs. Vienkārši garšīgs vīnogs.
Cik garšīgs vīnogs? Tā. Vispār ir... Vispār šeit ir garšīgs vīnogs. Tur, tur. Zilās? Jā. Zilās nevar būt garšīgs. Viņas garšīgs, ļoti garšīgs. Vai pagaršo, tur ir? Nu, es pagaršo, es zinu kāds. Ja tā ir tā, tad nu... Tikai pēc salā. Vai zīti ir? Ideja daudz. Vai zīti? Piemesties! Jā, redzu zālītē un visur kur. Kas tur ir? Ā, mākslas tās pasākums. Atklājums būs, jā. Viņš to zemā tilta. Ha, viņš vēl to plēni zem tilta. Tikko gaizam tilta. Viņš vēl kaukšā. Tikko gaizam. Kad, kad jāiet. Jābū. Un kur tas būs tāds brīdums? Brīvības laukumā. Jeb, jeb Katrīnas laukumā. Katrīnas. Katrīnas, Katrīnas. Ja es nemaldos, tad Katrīnas. Katrīnas, jā, pagājās lākums. Tad ir Katrīnas lākums. Kas tā pa mastika tāda ir? Flīža līme. Ā, nu... Nav nekas sarežģīts, jā. Gatava jau priekš sāru darbiem. Priekš laukā tas būs. Ir vārti. Zējas vārti. Tā, alva zeltatuma kasta šitā ir. Mikšā ir šitās. Dažādu laiku, dažādu valstu karavīru ietērpos, ja? Būtībā puisīši mācoties, it kā iemācījās. Iemācījās arī, ka tā vēsturina. Es tik atpazīstu, it kā muskatieri, ja? Spānieši, tur kaut kur vai grieķi vai romieši. Te varētu laikam papētīt. Es nofilmētu. Tas ir aizsaks pret, pret krāstu, no karstu. Šitā vajadzēja. Vēl nekustiet. Šitas ir mākslīgais krāsojums un dēļ grīdas. Skoka dēļ grīdas. Krāsojums. Lieliski. Aulas.
Klaus, tas jocīgi, bet tāds kā maikaķis liels, bet nu tas nekas. Tas ir smie zobi, viņa zobas rāda. Nu lūk, un es pie vienas tādas kaut kādā veidā uzkāpu. Es tikai priekš tevis gribētu uzstāst. Jā. Cik viņas ir dažādas? Jā, un kad braucām šurp no Rīgas, Karīna man pastāstīja, ka Rainim esot ļoti cieši saikni ar šeitienu. Jā, ir gana, es to zinu. Tu to man nezinu. Es to vēl nezinu, tu man kaut ko pastāstīju, bet arī es domāju, ka klātesošajiem to varētu zināt un precīzāt pastāstīt mūzeja darbniece Inga Kapeniece. Aplausim, ne? Izstāstījā! Nu, žēl, mēs iedzirdējām. Lūk! Mēs nezinu, es tev pasācīšu vēlreiz, tā lai kā tu rētas. Bet, nu jā, iemesls, kāpēc mēs esam šeit, tā ir dzeja. Dzeja, viņas ir daudz. Dzeja, kas ir kurzemnieku dzeja. Un mēs tā divvarē esam kurzemnieki. Es esmu Liepājniece. Jā, es esmu Talsnieks, dzimis Tukumā. Jo 85. Gadā Talsos dzemdību nodaļā bija remonts. Tāpēc visi Talsnieki 85. Gadā ir dzīvuši Tukumā. Jā, un tev ir uzvārds Liepājnieks. Man ir uzvārds Liepājnieks, jā, bet šobrīd dzīvo Rīgā. Es arī esmu tā kā dzīvusi Kurzemē un Liepājā, un esmu patriotiskā Liepājniece. Un šeit es esmu jau, man liekas, pat trešo reizi. Un abrīnoju šo pili un cilvēks, kas šo pili ir restaurējuši un uztur šajā kārtībā un vēl joprojām atjauno, viņiem milzīgs paldies, brīnišķīga un skaista vieta. Tautas teiciens uz Tukumu pēc smukuma attaisnojās pilnībā. Viss. Koki kādi. Kase, Tukum, jūtiens, saka vārds Kurzem, afišas, mākslas dienas, un tie ir stacijā izliktā. Piespārnes. Ah.
pļaviņš te ir. Pļaviņš. Viņš tā kā piesietās pie zemes. Tā kā nav krītošās ēnas, viņš ir virs zemes. Tā kā tādā... Vēl nav apgūlies. Guļās. Kā kā tad Nē. Man jau gaišams tagad dienā filmē. Gribu. Es nav tad tu pirmā filmu. Šinī gaismā. Šitās kuķi. Jā. Patrīs izskrīst. Nē, ko otrā patrīs? Jā. Nē, pirmā reize. Šitas ir man arī daudz vietas skrīts. Nē, otrā. Ā, nē, pareizi, pareizi. Pa laikam nok, nolūst gabaliņš kāds. Nē, šeit. Es pat nofilmēju to kritienis pa laikam. Šis laikam. Nu tā, gribas paņemt tā maigi, jā. Jā, es būšu priekšā. Apgulies. Apgulies, tad es, tad, nu... Thank you.